Re, viss ēters ir te! Un koalīcija vienojusies par atbalstu likuma grozījumiem, ar kuriem paredzēts atcelt juridiskos šķēršļus Pārdaugavā uzvaras parkā esošā pieminekļa nojaukšanai. Jo šonedēļ Saeima lems par Latvijas un Krievijas vienošanās pantu apturēšanu, kas paredz memoriālo būvju un masu abadījumu vietu uzturēšanu. Tādējādi varētu tikt noņemti juridiskie šķēršļi pieminekļa pārvietošanai vai demontāžai. Šādu lēmumu pieņemšana premjereskatā draudu savienības sašķeltībai neradīs. Nospiedošais sabiedrības vairākums, kas uzskata, ka šādiem okupācijas savinošiem pieminekļiem nav vietas mūsu sabiedrībā. Un kā kolēģi jau minēja, process tagad virzās uz priekšu, nav jautājums vai, ir tikai jautājums kad un kā. Un kā jau minēja, šo ceturtdienu Saeima attiecīgi skatīs pirmo no iespējams vairākiem lēmumiem, process virzas uz priekšu un ne tikai koalīcijai vienprātības, bet ir plašā sabiedrībā ir. Tātad soli pa solim un mēs atbrīvosimies no šiem te okupācijas pārpalikumiem. Kariņš uzsvēra, kopš 24. februāra, kad Krievija iebruka Ukrainā, situācija ir mainījusies gan Latvijā, gan pasaulē. Sabiedrība nosoda Krievijas rīcību un daudzi pārvērtē savus agrākos uzskatus.